Oficiālā atklāšanas spēle ir starp pagājušās sezonas čempioniem un finālistiem, un šodien tātad Lielvārdu Fatpai pret Latvijas Hipoteka Oaksdog Ulbraka komandām. Maikls Nazarovs ar 12. Numuru. Nostīsimies šo uzbrukumu bīstam izspēlu un jau pirmie gūtie vārti un Maikls Nazarovs gūst vārtus. Pēc 51 nospēlētas sekundes un Maiklam Nazarovam tas ir pirmais vārtu guvums pieaugušo floorball spēcīgākajā līgā. Lielvārdas komanda ir atstājusi tās visu laiku labākais punktu guvējs. Toms Akmeņlauks, kurš ir pārcēlies uz Liepāju, pārstāvēs Kuši Ekovalis. Apusēja bīstam momenti pie vieniem un pie otriem vārtiem, kurš Ekovalis uzņems Rubeni. Vēl viena laba izspēle. Glābi Ivars Dišreits savējos pēc žukeļa metiena un jau savā laukumā Lielvārda ir spēlējis pieteikami sekmīgi. Viņiem septiņas uzvaras. Nu, uzvarēts arī pēdējās divas reizes, kad pārstāvēto Lasbu komandu tika piedzīvot zaudējums 3-5. Un šeit Armands Saviņš gūst vārtus, panākot jau 2-0 mainieku labā. Labs velkošais metiens un kopā ar Klāvu Jansonu un komanda izcīnīs uzvaru pirmajā spēlē jau pagājušu nedēļu un tieši Pēters Trēkš tajā spēlē gūst uzvaras vārtus, bet šeit Lauris Zaicevs beidzot pārspēja Jāni Salceviču un samazina rezultātu starpību līdz minimumam 2-1. Komandas spēlētāji gaida svilpes no tiesnešiem. Tiesneši ļauj turpināt spēli. Lieliska epizode. Iespējams lieka šķēla piespēle Kovaļevskim. Būtu Kaspars varēja mest pats. Pēc tam Kovaļevska velkošais metiens. Un sāks trešdaļas pēdējā minūte. Tu var pretuzbrukumu sāk mainīt Blumfelds. Skaisti grib dabūt bumbiņu vārtos Blumfelds. Daudz pietrūkst ar aktīvākiem uzbrukumiem no Ulbruks puses. Tagad arī Zaicevs atstāja bumbiņu. Viņš pa metienam Reinim Rudzītim, bet neizdod zīst. Tagad 3-2 pretuzbrukums, bet pavirš piespēle no Nazārau. Tik un tā metiena izpildīt izdodās Gribustam. Vārts priekšā arī Žukels centās vēl ievirzīt bumbiņu vārtos. Tādai kvalitatīvāka piespēle varēja būt lielāka. Laukumā pilns trešais piecinieks. Savins atgriežas laukumā un uzreiz metiens pa vārtu pārlikni Armandam Savinam. Nu, bija ļoti tūlu. Un šeit ir bumbiņu nogādāta vārtu priekšā un Daniels Anis gūsta vārtus. Panāk viņš līdzsvaru uz rezultātu tablo 2-2 un Laurim Zaicevam punktiņš par rezultīvu piespēli. Vairāk vietas savā uzbrukuma zonā, bet Blumfelds pārķer bumbiņu. Metiens nesanāk, nelaikā bumbiņu nošļūk no nojas lāpstiņas, bet tā atlac pie Sandra Virsnīca. Virsnīca caušau Ivaru Dišereitu un Lielvārdu Fatpai ātri vien atkal atjauno. Un ir metiens un ir vārtu guvums. Kaspars Šķēls beidzot ir sadūšojies izpildīt metienu, ja tā var teikt. Un Morozovs labi piespēlē Petrovskim. Petrovskis ar vienu piespēlē tālāk Šķēlam, bet nu, skatījums pārkombinējās viesi. Šķēls gan vēlreiz tiek pie bumiņas šoreiz. Metiens tiek bloķēts. Un beigās bumbiņa Lielvārdē. Jā, nu. Un jau brīdi vēlāk saņem atbildi. Ulbrakieši Oskars Tūtāns izdara precīzu metienu. Šķiet arī viņam tas ir pirmais vārtu guvums. Neizdodās uzreiz tik pie bumiņas, bet Blumfelds to atgūst savai komandai. Piespēl vārtu priekšā un Juris Šandis Jēgers gūst vārtus. Panāk viņš 5-3 pēc ilgāka laika atkal. Divu vārtu pārsvars laukuma saimniekiem. Vajadzīgi divi vārti, lai izglābtos no zaudējuma. Anis vārtu priekšā un skaists metiens Danielam Anim vārtu devītniekā. Otrie vārti Danielam šajā spēlē. Un vēl vairāk kā 3 minūtes paliek Ulbrukai. Un Petrovskis Šķēls
aktīvi spēlē Cīrulis, cenšas traucēt metienu, bet skar bumbiņa kādu no spēlētājiem un ielido Jāņa Salceviča vārtos un Ulburka ir atspēlējusi divu vārtu deficītu, panāk viņi 5 pret 5. Kauļevskis met un metiens garam ar demuņu atlas vārtu priekšā un netrāpa pa bumbiņu. Krišjānis Zeps varēja kļūt par mača varoni. Jau Gribus pret Ceriņu. Un kļūdās Gribus, pats vēl pakļūt 3 pret 1 Ceriņš. Un nav vārtu gūms, Šķēls negūst vārtus. Nu, pamatīga panika radās pie lielvārdas vārtiem. Marozovs, izsibumiņu Marozovam Cīrulis. Labi, Petrovs, kas nospēlē. Marozovs, Ceriņš metiens un Jānis Salcevičs arī glābi savējos. Blumfelds 5 sekundes jāmet pa vārtiem, sako piespēl un ir vārtu gūms 3 sekundes pirms papildu laika beigām. Juris Sandis Jēgers izdara to, ko neizdarīja Krišjānis Zepsa pamatlaika izskaņā. Un Jurim Sandim Jēgeram otrie gūtie vārti šajā spēlē. Un līdz ar to apsveicam Lielvārdu svētpē komandu ar izcīnīto uzvaru. Apsveicam Ulbraks komandu ar nopelnīt pirmo punktu čempionāta kopvērtējumā.